pamanīju, ka ir iznācis tāds, nezinu, kā lai viņu Latvijas nosauc, bet nu, tāds čipiņš, ko tu ieliec botā uz treniņu vai spēli, un pēc tam tu nolasi informāciju, ko tu esi sadarījis treniņā vai spēlē. Mēs izņemam ārā pēdiņu. Skaries tālāk. Un tad re, kur viņš ir iekšā paslēpies. Nu, re, kur mēs viņu izņemam ārā. Šāds viņš izskatās. Nu, un tad vienkārši pēc treniņa. Tu paņem. Viss notiek ar iPhone. Viņš savienojās. Šitādi. Nezinu, kā viņi sauc. Ieliekam iekšā. Atveram aplikāciju Mi Coach Basketball. Un neko mums atverās. Kaut kāds savs dats arī, bet tur... Jā, man liekas, ka man bija jāievada sākumā, bet īsti tas man nav parādījies nekur. Nu, te reko es. Rekur ir visi mani workouts saglabājušies. Cik nu viņi man tie ir. Tīk spēlēs līdz vai treniņos arī? Kaut kad sākumā treniņos, bet beigās tikai spēlēs. Un reko mēs šitā uzspiežam. Nu, un tad viņš šādi atroda to informāciju, kas tur paslēpusies. Cik ilgi ir būt kopā spēlē vai treniņā, cik no tā ir aktīvs, cik kilometri noskriet, cik ir izrāvien ātri uzbrukumi, cik kilometri ātros uzbrukumos un maksimālais ātrums. Tāpēc šodien spēlē 7,3 kilometrus noskrēja ar visu iesildīšanos. Šodien uzstādīju lielāko maksimālo ātrumu. Tik liels nebija bijis vēl. 29,81 km stundā. Tik Usainam Boltam ir, nezinu? Es nezinu īsti, bet es domāju, ka viņam ir stipri ātrāk. Bet nu, tagad robežu 30 km stundā, kas jāpārspēj. Parasti ir ap 6,5 vidēji spēlē. Ir bijis viens treniņš, kur bija pār pa 9 km. Tas bija diezgan garš treniņš, bet nu. Nu, tā apmēram ap 7 vienmēr. Kurš ir pārī ātrākais čels komandā? Nezinu, nu raķeti loģiski, raķeti noteikti ir ātrākā. Parasti jau futbolisti ārāk noskatās, es nezinu, jo šitas viss ir, nu, ir tā aplikācija, kas ir iPhone, ir katram ir vai nu skriešanai, basketbolam, futbolam, nu, tur neatceros kam. Un tur kaut kādu katram sportveidam, noteikti savu specifiku. Bet, nu, es pieņemu, ka futbolisti visvairāks, ja viņi skrien ap 10 km vidēji spēlē. Baigi jau neatpaliekam, mums bišķi savādāk tā skriešana.